Re, viss ēters ir te! Ievērojami jubileju šonedēļ atzīmē kāda no Rīgas skolām, un tā ir Andreja Pumpura Rīgas 11. Pamatskola. Un kā jau šādās reizēs pienākas, notiks svinības un pat divu dienu garumā? Man lai uzzinātu par to, kā notiks svinības un kas tad jāņem vērā visiem, kas savulaik ir Andreja Pumpura Rīgas 11. Pamatskola saukuši par savējo un bijušās savējās skolas nemēdz būt, tad joprojām arī sauc par savējo. Esam sazinājušies ar skolas direktoru Renāti Lindi. Sveicināti! Labrīt! Labrīt! Birkārt, sveiksim skolu lielajā jubilejā nozīmīgajā. Nu, milzīgs paldies! Ja, svinot 120. Jubileju absolventu un bijušo skolotāju arī dzene salidojums tiek rīkots, esat sarēģinājuši, cik kopā nu, tādās lielākās vienībās skaitot skolotāju un skolēnu šajos gados vispār ir beiguši, pat labi jūs vadīto skolu? Nu, jā, nu, tas cipars ir ļoti, ļoti liels. Mēs esam tā kā paskaitījuši, cik ir tie skolotāji, kuri skolā strādā vairāk kā 5 gadus ir strādājuši mūsu skolā, un tie ir gandrīz 130 skolotāji tādi šo 120 gadu laikā, kas ir savu dzīvi un mīlestību un sirdi atdevuši bērniem. Pastāstiet, kur un kā notiks svinības? Nu, tās lielās un skaistās svinības mums būs 6. Februārī VEF kultūras pilī 2015. Mēs aicinām uz skaistu koncertu, uz svētku uzrunām, bet 8. Februārī skolā būs salidojums, kur savukārt vakarpusē visi tie absolventi, kuri netiks 6. Februārī, ir aicināti uz satikšanos ar skolotājiem savā starpā, atcerēties, kādi notikumi viņu dzīvē ir bijuši, un pārspriest, un paskatīties, kā skola ir izmainījusies, kas skaisti ir atkal nācis klāt skolas. Nu, būšana skolā, tas ir pats par sevi liels notikums, ne tikai satikties kaut kur, bet tieši pašā skolas. Tā nostalģiskā sajūta, vai ne? Absolūti, jā, bet 6. un 8. divi dažādi, es domāju, ka tas būs tās divdiennieks, kā tautā runā, bet tomēr ne. Tas būs trīsdiennieks, 6. Nu, 7. atpušamies un 8. Varbūt, jā. Es jau iebildīšu, ka tie svētki ir visu nedēļu, jo mums jau šodien ir divi koncerti skolēniem, un rītā ir koncerts vecākiem, mēs tā pa īstam svinam savu skaisto jubileju. Tad tas ir nedēļnieks. Jā, bet vēl pavisam īsti sakiet. Vai ir jāpiesakās, vai vēl var pieteikties, ja ir jāpiesakās kaut kur? Jā, var pieteikties. Un kurā vietā tas ir kāds jāizdara? Vai nu jānāk ir uz skolu pie Lietuvas pieteikties, vai pirms paša pasākuma pasākuma vietās, tas ir VEF kultūras pilī vai arī 8. Februārī skolā, nu, un var ielūgums iegādāties www.bezrindas.lt. Ah, nu tad ir arī e-variants vismaz, jā. Nu, tā kā... Jā. Nu, ir 21. Gadsimts, tas nekas, ka skolē 120 gadus. Mazums varbūt pie pamatiem atgriežoties. Paldies par sarunu un skaistu jubileju tiešām šajā nedēļā. Jā.